Jā, šis tiešām ir stāsts par Ukrainas nācijas izdzīvošanu un arī par vienu no baisākajiem kara noziegumiem. No Ukrainas uz Krieviju aizvesti tūkstošiem bērnu. Identificēti 20 tūkstoši izvesto bērnu, bet Krievija apgalvo, ka aizvedusi vairāk nekā 700 tūkstošu ukraiņu bērnu. Un okupanti ieguvumi no tā ir vairāk kārtīgi. Sāpināts tūkstošiem ukraiņu ģimeņu, uzlabota pašu demografiskā situācija. Bērnus var izmantot propagandai un mazliet pacenšoties izskalot smadzenes un vēlāk sūtīt kaujas laukā kā lielgabalu gaļu. Kā mammai atgūt Krievijas nolaupīto meitu, šķērsojot pusi Eiropas, ciešot pazemojumu valstī, kura uzbrukusi tavai dzimtenei, un ar šausmām atskārstot, ka okupantu propaganda jau skārusi bērna prātu. Savu stāstu man uzticēja Oļesja no Harkivas. Oļesja Savinska ir no Hersonas, bet šobrīd dzīvo netālu no Odesas. Te ir mierīgāk un arī tālāk no sāpīgām atmiņām. Oļesjai tādu ir daudz. Viņa ir viena no tām mātēm Ukrainā, kuras bērnu aizveda prom Krievija. Sofijā bija 14 gadu, dzīvoja pie vecmāmiņas tuvāk skolai. Un gan vecmāmiņu, gan Sofiju bija pārņēmusi okupantu propaganda. Mēs dzīvojām Hersonā, bijām okupēti. Sofija pēkšņi sagribēja apmeklēt krievu skolu. Es biju pret to, aizliedzu, bet vecmāte palīdzēja un viņa sāka tur mācīties. Babuška jai pamagla, i ona načala hadīt v rusku školu. Hersonas 14. Gimnāzija ir liela skola teju pašā pilsētas centrā. No šīs skolas bērniem kādu dienu piedāvāja braukt uz nometni Krievijā. Es ar vienu biju pret to. Nezinu, kā viņām ar vecomā tas izdevās, bet Sofija pilnīgi bez jebkādiem dokumentiem tika aizvest uz Krieviju. 14. Oktobrī man piezvanīja, ka Sofija jau ir kreisajā upes krastā, autobusā, ceļā uz Krieviju. Oļesja izmisusi zvanīja gan vīramātei, gan bērnam, nācas kopas īziņas par slikto sakaru kvalitāti un solījumi sazināties vēlāk. Un tikai tad ziņa, ka abas ir Krievijā, bet viss esot kārtībā, pāri nedarot, ēst dodot, satraukumā pagāja vairāk nekā 2 mēneši. Tā bija līdz decembra 20. Datumiem, kad Sofija man izmisusi rakstīja, lai steidzam brauc viņai pakaļ. Pēc tam uzzināja iemeslu. Viņa bija bijusi divās nometnēs, tās jau galā, un vecā māte sāka noformēt aizbildņu tiesības un gribēja vest prom dziļāk uz kaut kādu ciematu. Oļesja sāka meklēt iespējas pati nokļūt Krievijā un jau ziemas nogalē sazinājās ar organizāciju Save Ukraine, jeb Glābiet Ukrainu, kas palīdz meklēt uz Krieviju aizvestos bērnus. Vispirms brīvprātīgie brīdinājuši ātri tas nebūs. Un tad jau zvanīja, teica, ka varbūt viss būs ātrāk, jo man jāatved vēl 2 meitenītes. Rezultātā 9. aprīlī es no Odesas izbraucu uz Kijivu. Tur mani sagaidīja vēl viena mamma, un mēs kopā braucām tālāk. Morālis jūtos drausmīgi, Oļesja saka, saprotot, ka braukšu uz ienaidnieka valsti. Ceļš veda cauri Polijai un tad cauri Baltkrieviju, kur robežsargi pratināja vairākas stundas. Bija ļoti bail, bet es sapratu, ka vajag, citas izējas nav. Ko viņi prasīja? Visu ko. Uz Baltkrievijas robežu bija visgrūtāk, jo es nebiju gatava, es nezināju, kā tas būs. Viņi mani pratināja 1,5 stundu, bija 3 naktī. Ļoti smagi, protams, bija. Manam stāstam, ko iepriekš bija izdomājis, viņi nenoticēja. Tam neļzā bila gavarīt, čo jau tūdā iedu konkrētnā. Es nedrīkstēju stāstīt patieso iemeslu. Man vajadzēja izdomāt kaut ko neitrālu. Kad viņi načali pravirāt, ono nesходилось. Bet kad viņi sāka pārbaudīt, tad sapratu, ka kaut kas nesakrīt. Un kādā brīdī robežsargs, kurš bija ar mani, izgāja, un, kad atgriezās, viņš visu jau zināja. Čo jau tūdā iedu, za kiem jau tūdā iedu, to jau vsa informācija viņam bila.
Rezultātā viņš man izlamāja, ka es uzskatot viņus par briesmoņiem un nestāstot, ka braucu pēc bērniem. Es atzinos, un viņi mani palaida. Pratināšana bija arī Maskavā, Domodēdovas lidostā, kur Oļesja ielidoja no Baltkrievijas. Bet tā viņa jau bija gatava. Iebraucot Krievijā, attieksmi nevarēja nejust, Oļesja saka. Par fašistiem gluži nelamāja, bet naids bija jūtams. Attieksmi ir redzama uzreiz. Tikko kā sāc sarunu, kā viņi izdzird akcentu un viss, attieksmi mainās, pat elementāri, benzīna tankā. Elementārā na toj samai zapravke. Te jau es sviežu naudu un lietas pretī, kad saprot, ka esi no Ukrainas. Vispirms Oļesja devās uz Krīmu pēc divām citām meitenēm, bārnēm, kuras arī bija savervētas un aizvestas no Ukrainas. Uzreiz neatdeva, ilgi jauca galvu. Vienu no bērniem beigās atdeva, bet par otru pateica, ka nezina, kur ir. Kaut kāds aizbildnis esot atbraucis, savācis, un viņi nezinot, kur bērns ir. Un vispār, meitene esot atdot krievu audžu ģimenei un viss. Oļesai neizdevās viņu izcīnīt arī ar advokāta palīdzību, vienīsi sazināties pēc kā sapratuši, ka meitene ir arī pilnīgi Krievijas propagandas varā. Viņa sūtīja mums balsziņas, un tās bija pilnīgas šausmas. Tur bērnam pilnīgi, vispār vārdu trūkst. Viņa saka, kāpēc man vispār vajag braukt uz Ukrainu? Es tur negribu, tur visu laiku šauj, nogalina, tur mani atdos bērnu namā. Man te ir labi, man te ir nākotne un tādā garā. Un tad jau viņa brauc pēc savas Sofijas. Meita tobrīd jau atradās Krasnodaras reģionā kādā pansionātā. Abu satikšanās iemūžināta video. Laikam, lai mūs vienkārši iznīcinātu. Kā nācija. Es nezinu, ko viņi dara ar šiem bērniem, taču viņi noskaņo tos pēc savas pārliecības. Vienkārši bērnus, kurus nenogalināja ar lodēm un bumbām, tos aizved un pārvērš atbilstoši savai propagandai. Lai mēs vienkārši vairāk neeksistētu. Mājās Oļesjas meita daudz nerunā, negrib atcerēties notikušo, un arī ar mums to dienu netiekas. Viņai viss piedzīvotais ir liela trauma,